Vairāku Jēkabpils daudzdzīvokļu māju iedzīvotāji šogad iesaistījās Altum programmā daudzdzīvokļu māju remonta aizdevums, kas paredz iespēju veikt ēkas remontdarbus izmantojot aizdevumu. Tagad redzami jau pirmie rezultāti. Mājai Rīgas ielā 100 izmantojot aizdevumu, Sijā Jun jau ir veicis jumta nomaiņu, tāpat ir pārmūrētas skursteņu galvas. Iedzīvotāji darbu veikšanā izmantoja gan mājas uzkrājuma naudu, gan bankas piešķirto kredītu. Pirmie darbi jau pabeigti arī mājai celtnieku ielā 5C. Sijā Erbauer Group novembrī veicis logu nomaiņu koplietošanas telpās, kā arī karstā ūdens cauruļvada nomaiņu no siltummaiņa līdz stāvvadiem pagrabā un bēniņos. Šobrīd mājā tiek mainīti siltumapgādes tīkli, pēc tam tiks veikts jumta remonts. Arī šīs mājas remontdarbu veikšanai tiek izmantoti gan kredītlīdzekļi, gan mājas uzkrājums. Māju remontu programmā iesaistījušies arī citu māju iemītnieki. Piemēram, ēkai Rīgas ielā 104 tiks mainīts jumts tiklīdz iestāsies šādu darbu veikšanai labvēlīgi laika apstākļi. Dalībai programmā piekrituši vēl 7 māju iedzīvotāji. Sijā Jēkā namu pārvalde aicina arī citu māju iedzīvotājus būt aktīviem un iesaistīties programmā, jo tā ir iespēja uzlabot māju stāvokli nekavējoties. Nepieciešams iedzīvotāju kopsapulces lēmums par piekrišanu dalībai, pēc tam namu pārvalde vēršas kredīti iestādē. Tiek aprēķinātas darbu izmaksas un katra mēneša izmaksas iedzīvotājiem uz kvadrātmetru. Tad iedzīvotājiem jālemj vai piekrist aizdevumam. Ir iespēja izvēlēties atmaksas termiņu, tas var būt līdz pat 20 gadiem. Procentu likme ir vidēji 3,5% gadā. Remonta aizdevums ir risinājums tajās situācijās, kad gadiem ilgi veicot uzkrājumus, ieplānoto darbu izmaksas ir pieaugušas un remontu nākas atlikt. Sandra Pēgiļkalne, Kaspars Deņuļevičs, Vidusdaugavas televīzija.